Labvakar, labvakar šajā skaistajā saulēnajā dienā. Pirmais, ko es gribu pateikt, vispirms liels, milzīgs paldies, ka jūs atnācāt. Man šajā dzīvē ir ļoti, ļoti paveicies. Viena no manām latviešu valodas skolotājiem, kas bija mana klases audzinātāja, teica tādas vārdas. Es zinu, Guntar, ka no tevis dzīvē nekas nesanāks. Es viņai gribu pateikt lielu paldies, jo pateicoties viņai, manī bija pietiekami daudz spīti, lai mēģinātu pierādīt pretējo. Man ir paveicies, ka es esmu dzimis skaistā pilsētā pie jūras Liepājā, kurā dzimst tāds skaists cilvēks kā Ulds Markelevičs, Ivo Fomins, Ainars Virga un daudz, daudz citu mani draugu, kurus jūs šodien šeit Dzintara koncertzālē redzēsiet. Man ir paveicies dzīvē, man ir lielisks brālis Andris, viņš ir zālē ar ģimeni. Man ir burvīga sieva Sintī, viņa arī man šodien atbalsta un meita Odrī. Arī pārējie radinieki, draugi un paziņas, kas ir zālē, kuras es pazīstu personīgi. Paldies jums par jūsu atbalstu šo gadu garumā. Šis koncerts būs veltījums tiem, kas man ir palīdzējuši dzīvē kaut ko sasniegt. Un arī tie nedraugi, kuriem drausmīgi nepatīk, tie rači dzejoļi, kuri nevar izturēt tās dziesmas ar tiem vārdiem, arī jūs man palīdzat un palīdzat kļūt labākam, jo es cenšos rakstīt arvien labāk. Es gribu pateikt lielu paldies arī visiem tiem, kas ir tā vai savādāk lasījuši manas pēdējā laika šī gada dzejoļas, kuras es publicēju savā Facebook kontā, un katru vakaru tiem dalās tiešām neticams skaits cilvēku, un es gribu pateikt jums lielu paldies, arī jums pateicoties ir tapusi šī grāmata 365. Pirmā daļa. Šajā ir pirmais pusgads no šī skaistā 2017. Gada, pirmās 183 dienas. Un es varbūt sākumā nolasīšu vienu dzejolīti, ar kuru ir dalījušies neticams skaits cilvēku. Kaut kas acīm redzēt tur ir, to it jūs to dzirdēsit. Dzejolītis taps 22. Janvārī. Nekas nav izmainījies, jo projām viss pa vecam, tai pašā pusē sauli redz katru rītu lecam. Viss muļķīgais ir muļķīgs un patiesais ir paties. Ir izmainījies tikai tas, kā tu uz to skaties. Tā jau arī ir. Mēs jau neesam, kā jūs redzat, ar Uldi ne vecāk kļuvuši, ne dumjāk. Mēs esam tādi paši, kā bijām Liepājā, kad mēs pirmo reizi satikāmies kaut kur būt vējiņos. Bet Ulds manā dzīvē tiešām nospēlējis lielu lomu, un tāpēc es arī šī koncerta pirmo daļu gribu sākt ar tiem darbiem, kas ir rakstīti kopīgi zēnu koriem un solistiem, un mums, ja nemaldos, ir kādi 3 vai 4 tādi pamatīgi kori cikli, un mēs turpinām strādāt pie jauniem, bet Uldim šajā gadā arī ir kāda skaista lieta. Viņam taču bija tāda neliela jubileja. Un tajā dienā, es tagad šodien paskatījos pilnīgi nejauši, ko es esmu rakstījis tajā dienā, un kas ir iegrāmatots šajā grāmatiņā. 31. Maijs, vai ne? Noslauki asaras, neraudi, viss taču beigās būs labi, un kāda ozola galotnē laimīgi dziedāsim abi. Aizskanēs balsis pār ielējām līdz mūsu cerību salām, noslauki asaras, neraudi, nodziedi dziesmu līdz galam. Pirmajā daļā Ulds Markelevičs, un es aicināšu skatuves divas burvīgas solistas, Miks Dukurs un Aija Andrejeva.
iedomājies, kā tas būtu. Nevienam mākoņa tīrs rīts, brīnums ilā debes malā, labais vārdiņš pasacīts. Iedomājies, kā tas būtu. Neviena sasāriņas vairs, dari visu, ko vien vēlies, par brīnumu reiz kļūsi. Iedomājies, kā tas būtu, iedomājies, kā tas būs. Visi sapņi piepildīsies, visas bēdas liekas kļūs. Iedomājies, kā tas būtu. Pasaulē bez asarām, visur lejas prieka upes, mūžam neizžūs. Iedomājies, kā tas būtu, ikvienā sirdī mājo miers, kaimiņi viens otram smaida, sietā sirdis kūst kā siers. Iedomājies, kā tas būtu, nevienas nelaimes nekā, cerības vairs nepametīs, ja tu esi mājās. Iedomājies, kā tas būtu, iedomājies, kā tas būs, visi sapņi piepildīsies. Visas vēdas liekas kļūs, iedomājies, kā tas būtu. Pasaulē bez asarām, visur lejas priekā upes, mūžam neizžūs. Knipīši. Paldies, Miku. Paldies, Ulda. Paldies, Gunta. Paldies. Un tagad es uz skatuves gribētu aicināt savu nākamo partneri, Antru Stafecku. Jūs aplausiem skanot. Ir gaisma
saskatīt. Debesis ar vien ir silas, arī tad, ja zvaigznes krīt, visi nelaimīgie smējas. Tikai jāprot saklausīt tavā sirds ir tavas mājas dzīvo tā. Viskam jānotiek, reiz notiks, viskas labs ir mūžam dzīvs. Katru rītu ceļa svējī, un tad cauri kokiem plūst, tas nekas jāzari liecās. Tikai jāprot nesalūst. Pasaulē var aiziet bojā, prieks var ātri bēdīgs kļūt, bet tas nenotiks ar tevi, ja vien spēsi paties būt. Tava sirds ir tavas mājas, dzīvo tā un esi brīvs. Viskam jānotiek, reiz notiks, viskas labs ir mūžam dzīvs. Tas nenozīmē, ka vēja nav. Tas ir tepat ar vien, sirdī vēl ar vien. Tikai jāspēj iemīlēt. Tavas mājas dzīvo tā un esi brīvs. Viskam jānotiek, reiz notiks, viskas labs ir mūžam dzīvs. Tava sirds ir tavas mājas dzīvo tā. Brīvs, viskam jānotiek, reiz notiks, viskas labs ir mūžam dzīvs. Paldies jums! Paldies! Nu, beidzot, varbūt kādu vīru uzaicina. Visu laiku meiteni. Es varētu pieaicināt kādu kārtīgu vīru. Jā. Labvakar! Labvakar, Gundar! Labvakar, Uldi! Labvakar, Mika! Labvakar, Ivā! Jā. Nu, tad kaut kas pa mīlestību noteikti. Noteikti. Vecāks gabals. No brāļiem. Mana labā, mana savādā, man ir atkal jādzied tikai tā.
klausītei dzīves kausā laiks tik un tā. Mana labā, mana savādā, maigi klusē, nesaki nekā. Bet zilās acīs vēl divas zvaigznes kvēl, un neviena mirkļa nepaliek man žēl. Lai paliek vēl uz brīdi lūpas tavas vaļā, lai paliek mūsu gredzeni tavā plaukstā nemanīgajā. Ej, kur tevi aicinās rīts, es tev iešu līdzi, līdzi, hei, gredzēts tavā plaukstā, mirdzoši gredzēts tā būs mana sirds. Mana labā, mana savādā, man bez tevis vairāk nav nekā, bet vēl palāsītei. Pirms tu projām ej, no acīm lej, pirms projām ej. Lai paliek vēl uz brīdi lūpas tavs vaļā, lai paliek mūsu gredzeni tavā plaukstā nemanīgajā. Ej, kur tevi aicinās rīts, ej, es tevi iešu līdzi. Gredzēt savā plaukstā, mirdzoši gredzēt stāvus nāsīs. Jūs plaukstiņas? Rīts, hei, es tev iešu līdzi, līdzi, hei, gredzens tavā plaukstā, mirdzoši gredzens tā būs tās ir, hei, kur tevi aicinās rīts, hei, es tev iešu līdzi, līdzi, savā plaukstā, mirdzoši gredzens, tā būs mana sirds. Sirds! Ei! Paldies jums! Paldies! Tādi jaunie Liepājas brālēni, varētu teikt tā. Tālāk pārējot uz pirmā koncerta otro daļu, man jāsaka, man ļoti, ļoti gribējās jūs iepazīstināt ar tiem darbiem, kas ir rakstīti bērniem. Nekas. Arī mēs visi, kā mēs zinām, kadreiz bijām bērni, mēģiniet atraisīt šo te fantāziju, kas bija kadreiz jūsu prātos, kad jūs bijāt 5-gadīgi, 6-gadīgi, 10-gadīgi. Un lūk, nākamā jau dziesma būs tāda pārēja uz tā saucamo šī koncerta jaunieši bērnu daļa. Uldis Marhilevičs, jā, Uldis Marhilevičs ir sarakstījis dziesmu ne tikai, iedomājieties, ne tikai par dzeltenajām kurpēm, bet ir arī sarkanās kurpes. Un lūk, par sarkanajām kurpēm nodziedāt es aicināšu skatuves dzeguzēnus. Agri no rīta mazgāju zobus un tad jūtu, ka nu notiek lietas tādas kā agrāk nekad. Virtuvē mamma par tēti
papstā savādi smej. Duks izķer sarkanās kurpes, mētā pa gaisu un rei. Kur manas kurpes, kur manas sarkanās kurpes? Vājo mesijā, vāj akvārijā, kur ir sarkanās kurpes? Kur manas kurpes, kur manas sarkanās kurpes? Vai piena kannā, vai cepeš pannā, kur ir sarkanās kurpes? Skrienu pa istabu raudu, akā man kurpīšu žēl. Skolā jau zvans tūlīt zvanīs, brīdis un būs jau par vēl. Paķēru somu un skrienu, kājās man nāvīt nekā. Bet klasē durvis, kad vēru, skolotās jautā man tā. Kur tavas kurpes, kur tavas sarkanās kurpes? Vai omes dzijā, vai akvārijā, kur ir sarkanās kurpes? Kur tavas kurpes, kur tavas sarkanās kurpes? Nezinu, kur tās sarkanās kurpes, kur ir sarkanās kurpes? Skrienu pa istabu raudu, akā man kurpīšu žēl. Skolā jau zvans tūlīt zvanīs, brīdis un būs jau par vēl. Paķēru somu un skrienu, kājās man nāvīt nekā. Bet klasē durvis, kad vēru, skolotās jautā man tā. Cintarī! Kur tavas, kur tavas kurpes, kur tavas sarkanās kurpes? Vai omestijā, vai akvārijā, kur ir sarkanās kurpes? Kur tavas kurpes, kur tavas sarkanās kurpes? Vai piena kannā, vai cepeš kannā, kur ir sarkanās kurpes? Šeit ir manas kurpes! Ura! Paldies, paldies, Ulds Markeldēvičs. Dzeguzīt. Un kā jau es teicu, tagad mazlietiņ man gribējās parādīt jums tās dziesmas, kuras mēs esam rakstījuši speciāli jaunajai paudzei, bērniem, jauniešiem. Un nākamā grupa, kura šeit uzstāsies, ir skaistas jaunas meitenes. Mēs ar komponistu Jāni Ķirs viņam uzrakstījām albumu, kuram ir visbriesmīgākais nosaukums, kādu es jebkad pats esmu izdomājis. Jo dažiem var šķist, ka tas ir kanibālisms. Bet albuma nosaukums ir Mamma mani apēdīs. Un kuram gan tā nav gadījies, ka baidoties no tā, ko teiks vecāki, ko teiks mamma, tad mēs tā sakam, ak, Dievs, mamma taču man apēdīs. Man taču izlīja piens, man taču es skolā dabūju tagad jau piecinieku. Tolaik, ja mēs būtu piecinieki atnesuši, vau! Mums nebūtu ko slēpties un nebūtu par ko pārdzīvot. Dāmas un kungi, divas dziesmas no albuma Mamma mani apēdīs. Albums ar citu saņēma zelta mikrofonu balvu savā kategorijā. Grupa Nando ar titulu dziesmu un pēc tam ar bikīni. Nando ar aplausiem. Viņa bargi paskatīsies,
tad veco dziesmu sāks. Tomēr par kupeļu pa. Un par divreiz divi ir trīs. Ja es mammu neklausīšu. Mamma mani jāpenīs, mamma mani jāpenīs. Tieši kādi sāsim ciesta, tieši tā viens divi trīs. Ja es mammu neklausīšu. Mamma mani apēdīs. Tieši tādi sāsim ciesta, tieši tā viens divi trīs. Mamma mani apēdīs. Mamma mani apēdīs. Mamma mani apēdīs. Draugi sādā gardi sviesties. Manu vārdu pieminot. Hei tā. Mamma mani apēdīs, mamma mani apēdīs. Tieši tā visās un ciesta, tieši tā viens, divi, trīs. Ja es mammu neklausīšu, mamma mani apēdīs. Tieši tā visās un ciesta, tieši tā viens, divi, trīs. Mamma mani apēdīs, mamma mani apēdīs. Pasmaidīt. Šodien modē mini un bikini.
Paldies. Nando, es domāju, ja jūs kaut kur redzat, ka ir izsludināts koncerts, kurš būs pēc 5 gadiem uz šīm meitenēm, tad pērciet jau tagad, jo pēc 5 gadiem biļetes dabūt nevarēs. Es jums garantēju. Tagad es gribētu aicināt vēl vienu kolektīvu, kurš ir mērojis ārkārtīgi tālu ceļu no Ventspils. Viņš ir mērojis ceļu, lai iepazīstinātu mūsu atgādināt par tādu albumu, par mūziku, kur mēs uzrakstījām kopā ar grupas Prāta Vētra, basģitāristu Ingaru Viļumu, mūzikls Mēs. Un vienu dziesmu atļaujiet piedāvāt grupa Jūras akmentiņi. Nu, paskatieties, kā viņi ir izauguši. Seko mūžam dzīvs Tā viens, divi, trīs Viens garš, viens īs Reiktā ceļas Dēkums debesīs Zikarī! Paldies! Es viņus pieteicu kā jūras akmentiņus. Man šķiet, ka viņiem ir jūras akmeņi kārtīgi, vai ne? Izauguši. Nākamā dziesmu cikls, kur es tagad piedāvāšu uz šīs skatuves, ir dziesmas, kurām pārmaiņas pēc es pats arī esmu rakstījis melodijas. Tas nenotiek tik bieži. Bet šoreiz iznāca šogad tāds albums, kā Kur dzīvo laime, kurā piedalījās daudz man pazīstami lieliski dziedātāji, kurus šodien jūs arī redzēsiet uz skatuves, un kas ir ierakstījuši albumu kopā ar Dzeguzēniem. Nu, un es aicinu uz skatuves gan Dzeguzīti, gan, protams, arī lielos solists. Nu, lūk, Dzeguzīti. Aija Andrejeva. Antra Stafets, Katrīna Binder, Lauris Reiniks,
Mārtiņš Ruskis un Normunds Rutulis. Gunters Račs. Mēs sādosimies rokās un iesim pasaulē. Mums visiem kopā jāiet, laime jāmeklē. Tā dzīvo dziļā mežā un zemmeņo kasē. Vai kaut kur Zanzibārā uz bāru. Vai laime dzīvo kalnos, vai zaļās oāsīs. Vai liela disne lendā, to sameklēsim mēs. Bet varbūt dziļā jūrā, tā guļ kā pērlīte. Bet varbūt te pat līdzās, sat priedem pervete. Kur dzīvo laime, varbūt pie cēsīm, varbūt pie dīlas, to sameklēsim. Kur dzīvo laime, tas nav vēl zināms, bet dzīve nekās, nav neatminās. Kur dzīvo laime, varbūt pie cēsīm, varbūt pie dīlas, to sameklēsim. Paldies, laimīgie! Zeguzīt, Aija, Antra, Lauris, Katrīna, Mārtiņš, Normunds. Katrīna mazliet aizkavēsies. Gunters Račs! Katrīna Bindere. Paskaties pa logu spīt saulē, gaismas starp pērlītes krīt. Mēs vēl šodien paliksim mājās un uz skolu dosimies rīt. Paskaties, kā vannā šauc jūrā, izlied nekā gliemes švāks mirds. Ja mēs šodien paliksim mājās, te mums visiem mierīga sirds. Jo te ir labi, tik ļoti labi, te viss ir paties, te prieku jūt. Jo te ir labi, atvai cik labi, kā labāk nemaz nevar būt. Paskaties, kā virtuvē krūzes, plauktās tev kā piramīdas. Ai, mēs šodien neiesim ārā, tur no tā nav itī nekas. Paskaties uz bildi pie sienas, tur var Parīzi ieraudzīt. Jā, mēs šodien paliksim.
jo te ir labi, tik ļoti labi. Tevis ir paties, te prieku jūt, jo te ir labi, atklāj cik labi, kā labāk nemaz nevar būt, jo te ir labi. Katrīna Bindere, aicināsim uz skatuves atgriezties Mārtiņu Ruski. Wow! Kurš ir kurš? Tas ir Busulis. Nu jā, es tā arī domāju. Hey! Šo dziesmu droši var atbalstīt ar plaukstām. Apmēram tāds izstās. Paņem un... Jums ļoti labi sanāk. Yep. Mēs tikai gribam, lai ir saule un visiem zilās debesīs. Un kad ir nakts, lai atspīd logā, mums visiem smaidīgs mēnesis. Tas viss mums ir, bet gribas vairāk. Pavisam nedaudz, vēl mazliet. Mums gribas citiem prieku dalīt. Un laimes smieklus kopā smiet. Mēs tikai gribam vēlēties, vēlēties. Mēs tikai gribam spēlēties, mēs tikai gribam vēlēties, vēlēties, mēs tikai gribam vēlēties, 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 vēlēties. Ejam spēlēt futbolu! Es iešu spēlēties ar aču, es nezinu. Uz sienām uzzīmēsim puķis, uz grīdām klāsim paklājus. Lai kaut uz brīdi aizmirst varam, it visus pusnakts briesmoņus. Jo mums patiešām ļoti gribas tik daudz ko labu izdarīt. Mēs šodien spēlēsimies kopā un kopā kalnā kāpsim rīt. Mēs tikai gribam vēlēties, vēlēties. Tādās laukas! Mēs tikai gribam vēlēties, vēlēties. Mēs tikai gribam vēlēties, vēlēties. Mēs tikai gribam. Mēs tikai gribam vēlēties, vēlēties. Jūs draugs vēlēties līdz? Mēs tikai gribam vēlēties, vēlēties. Mēs tikai gribam vēlēties, vēlēties. Mēs tikai gribam vēlēties, vēlēties. Vēlēties.
Lieties, spēlēties! Paldies! Dzēkuzīt! Gunters Račs, protams, un Aita Busuls. Mārtiņ, nu tev kaut kā tas deju partneris piestāvēja. Es gribētu aicināt uz skatuves Aju Andrejo, kas nozierās mums dziesmiņu Rekā. Paldies! Paldies, Zagazītei! Un aicinām uz skatu uz Antru Stafecku. Kāpsim kalnā! Asiņus atver un skaties, kalnā, kur puķītes sija. Paskaties, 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 kalnā ceļš līgumos ija. Ielējā upīte čelo, mežmālā cīrulis dzīja. Paskaties, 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 saulē jau lēnītē.
Antra Stafecka. Paldies! Paldies! Un kā jau jūs redzat, tūlīt notiks kaut kas īpašs. Un tas tiešām ir kaut kas īpašs, jo šajā albumā ir arī viena dziesma, kuras esmu veltījis mūsu mīļajai skaistajai zemei Latvijai. Un tagad notiks kaut kas ļoti īpašs, jo Dzeguzīte šo dziesmu izpildīs, bet Cintariņš pirmo reizi nodejo šo horeogrāfiju. Paldies, Olga, jums par šo burvīgo darbiņu. Cintariņš un Dzeguzīte, tā ir klasika. Paldies, Dzintariņš, Dzeguzīte. Daudz laimes Latvijai. Oh,
Paldies, Dzeguzīte! Dzintariņš! Kuntars Račs! Paldies! Olga Freiberga! Gurvīga foreogrāfija! Paldies jums! Paldies, bet man šķiet, ka to nevar atkārtot. Tas bija tik vareni. Un tagad pienācis šī koncerta pats galvenais brīdis, kad man jums jāpaziņo, ir kāda svarīga informācija. Ka ir iznākusi grāmata. Un es, ja kāds vēlas autogrāfs, es mēģināšu šeit tos arī sniegt. Arī pārtraukumā tagad. Un, kā jūs teicu, pats galvenais. Tagad atpūtieties pārtraukums, un pēc pārtraukuma mēs iedarbināsim tās ģitāras, un tās bungas būs ļoti skaļi. Paldies!